Re, viss ēters ir te! Dziedātāji Monta iedziedājuši duetu kopā ar mūziķi Kārli Būmeisteru un dziesmas nosaukums Vieni. Monta šorīt mums pievienojas klātienē kopā ar mūziķi Jāni Čuvaru, bet savukārt Kārls ir tāpat tālāk aiz robežām un tāpēc pievienojas mums attālināti, protams. Labrīt! Labrīt, labrīt! Labrīt, Kārli, arī jums! Labrīt! Brīnišķīgi esam sakonektējušies, kā saka, radošs periods. Monta 12 jaunas dziesmas jaunajam albumam, bet par to sadarbību, kā tad ar Kārli aizsākās visu? Man bija dziesma, un tā kā es pagājušo gadu ļoti daudz klausījos Kārļa mūziku, man likās, ka mēs esam uz kaut kāda līdzīga viļņa, un kāpēc tad neuztaisīt dziesmu kopā? Un tad es piedāvāju savu dziesmu, un Kārlis, paldies Dievam, piekrita. Man prieks, ka viņš piekrita. Kārli, tas kopīgais vilnis uzreiz arī tika sajusts un noķerts? Labrīt, es domāju, ka jā, Monta pareizi pateica. Man vispār ir prieks atrasties sabiedrībā, tā skaitā kopā ar jums, televīzijas ziņu ankuriem un citiem latviešiem un latvietēm, kuriem šobrīd ir iespēja, ja tikai nedaudz ikdienā, tā teikt, piesēžās un ir gatavi patērēt pāris minūtes laika, ir iespēja sekot līdzi, kā attīstās mūsu acu priekšā jauna, talantīga mākslinieca. Un, lai gan mēs, protams, visi Latvijā, kā teikt, latviešu dziedātāju tauta, bet manuprāt, Montas šajā talantu vācalītē, kas viņai ir ļoti daudz Latvijas, tā teikt, patuma grādiem, liekas, netipiski daudz šo te talanta iezīme. Viņa, es domāju, priekš Latvijas ir ļoti konkurētspējīgi jau šobrīd dziesmu tekstu autori. Tas ir ļoti būtiski, viņa pati var komponēt, viņa pati var dziedāt, un jūs šodien to neredzat, jo Čubars ir atbraucis līdz, bet faktiski viņa arī pati spēlē instrumentu. Līdz ar to, man nāk prātā diezgan nopietnas pasaules leģendas, kas šādi ir attīstījušās, vai Džoni Miča, vai... Jā, Kārli, paldies liels, ļoti daudz, ļoti labu, tiešām pozitīvu vārdu no Kārļa. Kādi mērķi varbūt arī jau tālāk ir nosprausti? Jā, es strādāju šobrīd pie sava lielā pirmā albuma. Principā tas jau ir arī noslēdzies. Jānis Čubars, man ir producents šim albumam. Un es vispār gribētu pateikt paldies Gunteram Račam un Mikrakam, ka joprojām... Visai Mikra komandai, ka joprojām tic man un atbalsta mani un dod man šādu iespēju šo te albumu arī ieskaņot. Nu ko, tad šobrīd dziesmas atskaņojam šeit rīt panorāmā. Zvaigžņu debesīs miljons tevis tādu izskaisīts, bet kad nav kam sasildīt, kā lai tevis tur atpazīst, nav kam pieklausties, vairāk pieķerties, brīdi aizmirsties tāpat. Kaut atnākam un aizējam, vieni mēs esam vieni. Ja varētu, es aizietu, paņemtu vienu tevi sev vienu. Nav te, tas nav plec, tā nav azote. Lai cik zvaigžņu arī līs, katra savu atradīs. Nav kam pieklausties, pa
vairāk pieķerties, brīdi aizmirsties tāpat. Kaut atnākam un aizējam, vieni mēs esam vieni. Vienu, tevi sev vienu, tāpat vienkārši parunāt, paklusēt, parunāt, vienkārši parunāt, paklusēt, parunāt. Sev vienu, kaut atnākam un aizējam, vieni mēs esam vieni. Es domāju, ka mēs arī nedaudz aizmirsāmies šorīt, ka rīt panorāmi tūlīt izskaņai. Paldies! Paldies, Monta! Paldies, Jāni! Paldies, Kārli! Lai jums visiem radoši ieceras turpmāk un izdošanās, un tad tiksimies kādā no citiem rītiem. Dziedātāji Monta, Jānis Čubars un Kārlis Būmeisters mums pievienojas.